stāsts pa promenādi, pa kur viņš droši vien bērnībā ir braucis ar riteni un skupties, un varbūt arī kāda auta pudeli izdē. Tieši tā. Nu, zini, šīs sacensības vispār ir tādas, ka ar bomba pieri pirmajā vingrinājumā Māris Rozentāls iedod visiem. Otrajā vingrinājumā Oskars Brugumens. Tagad Ārtis Plivda. Nu, fantastiski. Tiešām ļoti, ļoti spraigas sacensības. Jā, nu, grūti jau, protams, būs Marekam varbūt pārspēt Ārti, jo nu, Ārtis ir ļoti augstvērtīgi rezultātu uzvarā. Bet Mareks droši vien izmantoš taktiku. Nu, jābūt arī sacensībās, nevar būt spēkvīriem bez taktikas. Jādomā līdzi, jākalkulē, vai ir tavs vingrinājums, vai nav tavs vingrinājums. Cik maksimāli daudz jāizliekas katrā vingrinājumā. Ar to ļoti slavens bija četrkārtējais pasaules čempions Magnus Sver Magnussons. Viņš vienmēr rēķināja. Vai tāpat izdarīs arī Mareks Leitis? Nu, viņš ir aizgājis 75. Jā, viņš precīzi izzina, kur ir nolikuši vairogu Zāģērs un Blumfels, un viņš aiznes tieši pusotru metru tālāk. Bet Ivars Gazeļņiks neaiznes 40 centimetrus līdz 75 metru azīmē. Jā, nu šie 40 centimetri varam dārgi maksāt turpinājumā gan Ventspilī, gan arī Ikšelē. Bet nu ar jaunu Latvijas rekordu šajā disciplīnā uzvaru pārliecinošu uzvaru izcīna Ārtis Plivda. Jā, nu viņš pārspēja pārējos paši pareiķiniet pa cik pa 20... Nu, 28 metriem. Jā. Un tātad Mareks Leitis otrais, Dainis Zāģeris trešais, Māris Blumfelds ceturtais, Ivars Kazeļņiks pieminētie 40 centimetri līdz trešajai vietai viņš šķīra. Nu un Rolands Fersters tikai 25 metri devītajā vietā. Un ko vērtēs pēc četriem vingrinājumiem? Mareks Leitis atkal viss ir sagriezies kājām gaisā, Ivars Kazeļņiks otrais, Ārtis Plivda kāpj uz augšu trešajā vietā, Māris Rozentāls ceturtais, Dainis Zāģeris piektais. Un tad jau Oskars Brugumens, Māris Blumfelds, Didzis Zariņš un Rolands Fersters. Bet nav devītās vietas ar vienādu punktu skaitu, Didzis Zariņš un Rolands Fersters. Raidījumu piedāvā SMS kredīt LB un stipros krējiens 2. Raidījumu piedāvā SMS kredīt LB un stipros krējiens 2. Un esam atpakaļ Ventspilī ar pirmā superfināla posma pēdējo disciplīnu. Siltums jums, stafete. Situācija mainās pēc katra vingrinājuma. 380 kg nešī 20 metri uz vienu galu. Un 125 kg smagie koferi katrā rokā atpakaļ 20 metrus. Un būs noslēgusies pirmā dienā. Nu ko, skatīsimies, ar ko? Dalībniekiem ir fantastiski labs gara stāvoklis. Nekas neliecina, ka jau ir beigušās četri vingrinājumi un noslēdzošais vingrinājums. Nu ko, skatīsimies līdzi, jo situācija pēc četriem vingrinājumiem ir ļoti interesanta. Un kā pirmais, Rolands Fersters šo te stafeti noskrien 38,18 sekundēs. Didzis Zariņš 34,22 sekundes. Jā, ļoti labs rezultāts arī no Didža puses. Nu ko, Mārim arī ir jāsteidz. Mārim labi vingrinājumi finālā, kā viņš pats teica, viņš ir gatavs šai cīņai par Latvijas spēkvīru čempionu titulu 2010. Un tātad, siltums jums neši atgādinām. 380 kg ir šis svars uz spēkvīru pleciem, kas jānoskrien 20 metrus. Un te ir tādi nedaudz vieglāki koferīši, katrā rokā pa 125 kg. Mēs jau esam smējušies, kad šos večus var sūtīt uz veikalu iepirkt pārtiku veselam mēnesim. Un Māris to izdara. Māri, es zinu, gribas daudz ko pateikt. Māri, tu smaidi, neskatoties to, ka tu tikko pārvietoji nenormāls smagums. Kā ir pēc pirmās dienas? Es esmu saviepies, nevis smaidi, bet smagi īstenībā. Es domāju, skatītājiem ir karsts. Mums ir nedaudz bišķi karstāk. Nu, mums nekad neesam, mēs arī nevaram iedomāties, kā jūs jutīsieties, jo nu, tāds superfināls vēl Latvijā nav bijis. Nu jā, es domāju, vēl nebūs zināms līdz pēdējai svilpei, kas būs čempions. Bet tavs starts personīgais tev apmierina šīs dienas? Daļēji īstenībā. Nu, daļēji, jā, un dalībnieki un skatītāji, jūs saprotiet, ko tas prasa no sportistiem, šis karstums mežonīgais, un, protams, arī šī savstarpēji spraigā cīņa dalībniekiem uzliek papildus grūtības. Ivars Kazeļņiks dodās ar nešiem savā noslēdzošajā stafetē Ventspils posmā. Nu, viņam šis vingrinājums ļoti labi padodas, bet otrā daļa nav tā mīļākā
Nu, mīļākā Ivaram, nu, kā Ivars veiks otro daļu. Daudz kas izšķiesies tieši šajā vingrinājumā. Un visā pirmajā dienā Ivaram fermēra pastaigā. Ja viņš veiksmīgi tiks galā ar šo pārgājienu, būs labi. Un rezultāts 25-72. Labākais der. Ok, slavai dienai, es jau biju sabijies. Ivar, pirmā diena noslēgusies. Varbūt tiešām daudz negaidīja no tevis tādu rezultātu. Tu pats gaidīji tādu rezultātu? Gaidīju. Es biju dusmīgs par tiem cilvēkiem, kas runāja aiz muguras. Nu, labi. Vēti ir pieci vingrinājumi vēl. Kādi vingrinājumi? Te redz, ka, piemēram, Oskars teica, ka viņam nav pārāk pārrocīgi vingrinājumi rīt. Trīs ir manīja, divos jābūt pa vidu. Ļoti pārliecinoši izskaidrojas ir. Trīs manēja. Dainis Āģeris 38,15 sekundes. Jā, nu, manuprāt, ka šī saites plīsums tomēr izsita Daini nedaudz no līdzsvaru. Nu ko, Māris Blumfels kā nākamais ķercies klāt pēdējiem vingrinājumam pirmajā superfināla posmā Ventspilī. Nu, jūs arī savos ekranos variet redzēt, kāda piepūle ir jāpieliek šiem sportistiem, lai pārvietotu šos mežonīgos smagumus. 380 kg smagos nešus. Un pēc tam 20 metru skrējiens ar 125 kg smagiem koferīšiem katrā rokā. Jā, nu, 30 sekundes, 25 sekundes ir tikai tas laiks, ko patērē sportisti. Padomājiet paši, citi, tas ir 40 metri ar šādiem smagumiem un 25 sekundes. Nu, kā tas smaidi tomēr vēl pēc piektā vingrinājuma? Vēl jau jā, rītdien skatīsimies, kā būs ar to smaidu. Pats vērtējums vai pēc 10 balvu sistēmas kādu vērtējumu tu varētu ielikt šodien startam? Karstu vērtējumu. Nav tādu vērtējumu. Tas ir pirmā klasītē, kad zīmē puķītes, saulītes bērniem. Nu, lai iet kāds 6-7 tā. 6 ar pusi, ok. Nu, un ko tu domā, vai ar 6 ar pusi būs pietiekoši rītdienai? Lai pēdējiem nepaliktu būs. Bet lai izcīnītu augstvērtīgāku vietu? Smagi būs. Labi, kurš vingrinājums šodien bija visgrūtākais priekš tevis tieši? Nu, baļķis visdrīzākais, tas man neiet. Nu, pie tā vēl jāstrādā un laiks vēl būs atrenēties. Nu, ko, Mareks Leitis, nu, lai viņš noturētos arī pēc piektā vingrinājuma līdera pozīcijās. Noteikti viņam ir jāuzvar daudz augstvērtīgs rezultāts šajā tas jūtums jums stafetē. Skatīsimies, kā viņam veiksies. Nu, neši nav tie paši mīļākie, bet nav arī paši nemīļākie priekš Marika Lēša. Nu, jūs skatāties, tātad svilpi ir 15 sekundes, tagad līdz labākiem rezultātām vēl jānoskrīt. Nu, jau 5-6 sekundes ir atlikušas līdz finišam. Skatīsimies, kāds būs rezultāts un kā būs apmierināts pats Mareks Leitis. Kā tev liekas pašam? Nekas vēl neliekas. Tev neliekas, labi. Pirmā diena Ventspilī. Kurš bija tev grūtākais vingrinājums šodien? Es domāju, trešais un ceturtais. Tas bija vairoks un stafete, ja? Šis tāds piektais vingrinājums, kad vajadzēja būt tā kā smagam, tev izskatās, ka nebija tik grūti. Tāpēc, ka pēdējais, viss beidzot šodien. Kā tev būs? No tu pusdistāns, tu esi tagad līderis. Protams, ka tev būs arī grūti, ja tu būs arī palicis līderis pēc piektā vingrinājuma. Nu, kā būs ar miegu pirms rītdienas Mikšķils? Nu, gan jau pagulēšu arī. Miega zāles arī lieto? Rīt varbūt. Rīt varbūt. Nu, ko tu novēlēsi tam dalībniekam, kas pabeidz šīs dienas sacensības Artim Plīvdam? Nu, lai neskrien pārāk. Piebremzē soli. Nu, to es netēst. To cieniem ir televizijas skatītāji. To teica Mareks Leitis, līderis pēc četriem vingrinājumiem. Nu, paši jūtat, ka šī atmosfēra, lai arī ir draudzīga, bet tomēr ir uzskaitāta. Un, protams, ka nu, to tik vien vajag dzirdēt Artim Plīvdam. Neko viņš nedomā nekādu solīti te palēlināt. To mēs līdz paši redzēsim, bet jāsaka tas, ka Ivars Kazeļņiks tātad uzrādīs rezultātu 25-72. Mareks Leitis par nepilnu sekundi ir atpalicis. Nu, tagad skatīsimies. Viss faktiski šajā te vingrinājumā, iespējams arī kopvērtējumi, ir atkarīgs no šī te jaunieša, no Arta Plīvdas. Arti, nu, kāpēc tu nebiji šitā te jau gatavs pirmajos vingrinājumos? Laikam tāls ceļš bija jābrauc uz Breiļiem. Mazliet nogru. Nu, Ikšķil ir drusku tuvāk Breiļiem. Kā būs? Atbrauks mamma un viss būs kārtībā. Atbrauks mamma, būs viss kārtībā! Artis Plīvda! Un Artis Plīvda arī izcīna uzvaru šajā pēdējā siltums jums stafetes vingrinājumā. Un
patiesībā viņš neizcīna uzvaru. Uzvaru izcīna viņš kopā ar Ivaru Kazeņģi. Tas ir kaut kas fenomenāls. Kā tas ir iespējams? Šajā te 25,72 sekundžu skrējienā pilnīgi absolūti vienāds rezultāts uzrāda divi spēki. Vien Mariks Leids palika trešajā vietā, Mārs Rozentāls ceturtais, un jau pārējie dalīnieki paši redzēs. Nu, kas tad ir konvertējums pēc pieciem posmiem pēc Ventspils Super Grand Prix pirmā posma? Mariks Leitis par punktu apsteidz Ivaru Kazeņģi, bet Ārtis Blinda tikai trešajā vietā. Mārcis Rozentāls 4. Oskars Brugomanis. Nu jā, nu tā tad jūs redzat. No 4. Līdz 1. Vietai 7,5 punkti. Cienījamie televīzijas skatītāji, 5 vingrinājumi Ventspilī ir pabeigti. Vēl 5 vingrinājumi uz gaida rīt Ikšķilē, un mēs uzzināsim super fināla Latvijas smagāko sacensību spēka virs 2010 uzvarētāji. Nu ko, cienījamie televīzijas skatītāji, šovakar mūsu sacensības ir noslēgušās gan šeit Ventspilī, gan arī mūsu televīzijas ekrānos. Tiekamies pēc nedēļas Ikšķilē! Got some glory, this is their story. The power and glory, this is their story. The train, the truck, the suitcase, walk, the wheelbarrow, the stones, nothing's too heavy for a strong man. And who will it be, will be the one? Who's the strongest of the strong, the champion of the world? The glacial stones, a circle walk, hand over hand, a farmer's walk, jugular salt, and a deadly. Get it up, come on, do it, you're the man you can, do it for your country and your soul. Got some glory, this is their story. The power and the glory, this is their story. Work hard. Raidījumu piedāvā SMS kredīt LB un stipros krējiens 2. Kilogrami. 18 pakāpieni.